Es nākotni redzu, nu kā mūsu nākamajās paudzēs, kas atcerās par pagātni. Tā ir vieta, ne tikai piemiņas vieta, kad nu, atcerēsimies, bet iedomājieties, tur tagad ir iekalts arī mans vārds Bruģekmenī. Es tagad esmu jauna, bet pēc gadu gadiem, kad man būs mazdēli un mazbērni, viņiem šīs akmens nozīmēs kaut ko daudz vairāk. Šeit bija mana mamma vai ome, kura veda mani uz šo vietu. Un tā šīs saiknes veidosies, un pēc daudziem un daudziem gadiem, un dod Dievs pēc gadsimtiem, ja šī vieta būs un paliks tāda kā nu, Latvijas, nu, tāda, nu, ar katru gadu šī vieta enerģētiski un vēsturiski viņa pieņemsies spēkā. Jo mēs jau veidojam arī šo nākotni, un mēs būsim pagātnē pēc kaut kāda laika. Tas paliek mūžībā. Paliek mūsu bērniem un paliek mums. Mēs kopā veidojam tādu spēcīgu vietu.